Re! Viss ēters ir te! Mākslas centrā Zūzeum izstāžu zālē jau šovakar izskanējas cikls Vasaras vakara kamermūzika, kas ir tāpis Zūzeum sadarbojoties ar valsts kamerorķestri Sinfonieta Rīga. Sadarbība ir vērojama arī stundu garajās koncertu programmās, kad mūziķi dažādu laikmetu un stilu skaņdarbos meklē saskarsmes punktus ar vizuālās mākslas darbiem. Šie mazās formas akadēmiskās mūzikas svētki Zūzeum izstāžu zālē publika pulcēs trīs vakars. Šorīt un rīt un arī parīt. Un jau tūlīt vairāk uzzināsim sarunā ar Sinfonieta Rīga direktori Aniti Toču. Jā. Labrīt. Labrīt, un mūziķi mums arī šeit ir. Labrīt visiem. Es nosaukšu arī Agnesi Kanniņa, Kristiāna Kruskopā, Klimta Klutse un Kārlis Klotiņš. Jā, pareizi, es ceru, ka viss bija. Aniti, sāksim droši vien, ka ar jums tomēr vasaras izskaņas koncerti vai rudeņas ieskaņas koncerti vai vienkārši vasarīgas relaksācijas koncerti. Kāda ir tā emocionālā atslēga, ko jūs pieliekat klāt šim koncertu vasarīgajam ciklam? Jā, labrīt. Ar lielu prieku trešo gadu turpinam šo ciklu. Otro gadu brīnišķīgajās Zūzeum telpās. Nu, kā lai saka, jā, tā ir vairāk laikam kā vasaras izskaņa. Un kā mūsu arī vienlaikus jaunās rudens koncerta sezonas, kura atsākas septembra beigās, parasti tradicionāli arī šajā gadā, tā ir tāda, jā, kā varbūt ieskriešanās, kā varbūt tāds, nu, jā, pirmais cēliens pirms sezonas jaunā atvēziena. Par šo sadarbības formātu starp vizuālo pusi un audiālo pusi. Tas noteikti ir tāda īpašā sintēze, kas arī raksturo šos vasaras kameramūzikas vakarus. Kā jūs varat raksturot to, nezinu, vizuālo par fonu, lai kam nedrīkst saukt? Tā ir atsevišķa dimensija, gribēju teikt, vizuālais fons, varbūt kādam tā ir tāda pamatlieta. Un tas fonās, jā, kā mūzika tikai. Jā. Tas pilnīgi noteikti nav fons. Zūzeumā šobrīd ir Baltijas kolekcionu ar izstāde, un mēs lielā mērā arī mēģinām pielāgot savu muzikālo saturu tam, kas tajā brīdī atrodas izstāžu zālē, un mēs atrodamies muzejā, un mēs to nevienu brīdi neaizmirstam. Un šīs saikras palīdz koncerta gaitā radīt mākslinātniece Inga Šteimane, kurā pat ir ar mūziķu izglītību, un viņa ļoti labi prot šo savienot, atrast šīs līnijas kopīgās, kas ir mūzikā un kas ir skatāms arī izstāžu. Un kuri gadsimti tad ieskanēsies vairāk? Mūsu programma aptver gan klasiku, Vīnes klasiku. Šovakar skanēs Beethovens, jāsaka, gan ka šovakar biļetes ir izpārdotas, bet mēs aicinām uz rītdienas un parītdienas koncertiem. Mums būs arī laikmatīgā Baltijas komponistu mūzikas programma svētdienā. Un sestdienā būs tāds varbūt, nu, negluži laikmatiski pa vidu. Dažāda mūzika skanēs Šostakovičs, skanēs Tabakova. Nu, tāda ļoti interesanta, kaut kādā ziņā arī avangardiska un arī, nu, arī kaut kādā ziņā jau klasika. Jā. Te droši vien, ka mūziķi pārstāvim arī Kārlim, es gribētu paveicāt trīs vakari, trīs dažādas koncertprogrammas, trīs faktiski tādas, nu, pilnīgi atsevišķas, tehniski, emocionāli, varbūt jāsagatavo, nav dikti sarežģīti pārslēgties. Jāizdzīvo laikmeti veseli vienā nedēļas nogalē. Ir jāizdzīvo. Jā, nu, mēs jau esam arī kā aktieri, mēs iejūtamies. Un, nu, patiesībā pēc vasaras brīvdienām atvaļinājumiem ir ļoti forši atgriezties kolēģi pulkā tādā draudzīgā un dažādos sastāvos muzicēt ar skaistu un interesantu mūziku. Un Zūzeum, es vēl gribētu pateikt, ir tik ļoti, ļoti laba tā akustika, kur tieši kameru mūzikā, kā tas pagājušā vasar pierādījās, ir tik laba tā tas skanējums un kontakts ar publiku un klausītājiem. Tā kā tiešām gaidīsim. No, šobrīd mēs varam piedāvāt savu, nu, gan ne tikai šeit tā pieticīgi, es domāju, bet mūsu rīta panorāmas skatītāju publiku. Jūs nevēlat esat šeit arī ar visiem instrumentiem. Ko esat šorīt sagatavojuši atskaņot? Mēs vēlētos atskaņot Arvo Pērta mūzikas fragmentu no skaņdarba summas Stīgu kvartetam. Lūdzu. Thank you.
Paldies. Paldies, Ervo Pērts, simfonēti Rīga mūziķi un Zuzeuma izstāžu zāle, kas šeit virtuāli pagaidām. Bet pavisam klātienē būs taustām skatāma šodien, rīt un parīt. Vasaras solās būt lieliski, siltie, tropiskie vakari. Jā, ļoti labi, ka vasaras vakar, kam ir mūzika. Nedod Dieviņš, jo visu spēlēt dienas vidū. Zinot, kāda ir laika prognoze, pēc tā mēs arī atgriezīsimies. Paldies,